Liela daļa Latvijas bērnu rotaļu laukumu ir izbūvēti nepareizi vai netiek uzturēti pienācīgā kārtībā, un tas var novest pie ļoti traģiskām sekām. Pagājušajā gadā vairāk kā 230 bērni nonākuši Bērnu Klīniskajā universitātes slimnīcā pēc tam, kad ieguši dažādu veidu savainojumus spēlējoties rotaļu laukumos. Tas ir galvas traumas ar intracerebrālajiem asins izpludiniem, teiksim, vienkāršotāk sakot, ar asins izpludiniem galvas smadzenēs. Tie ir galvas kaulu lūzumi, tie ir ekstremitāšu lūzumi, un ir pat bijušas, teiksim, ļoti nopietnas, pieņemsim, mugurkaulu bojājumi. Tikmēr mūsu sastaptie bērnu vecāki nav aizdomājušies par drošību laukumos. Viņuprāt, ja tādi ir uzcelti, tad kāds jau ir padomājis par to, lai problēma nebūtu. Man liekas, ka droši. Vismaz šis ir drošs diezgan. Kādā no Rīgas nama rotaļu laukumiem sastopam dārju, kura šūpojoties gūs ļoti smagu traumu. Kad man bija pusgadiņš, es šūpojos pie tāds pašs šūpos, tikai citā laukumā. Man trāpīja pa galvu un nesēd atlido uz vienu metru kaut kā. Un tad es biju slimnīcā ļoti ilgu laiku, vismaz kaut kur 5 mēnešus, kā man mamma stāstīja. Un dēļ šīs traumas man tagad jānesa visu mūžu brilles, un visādas problēmas man radušās. Kopā ar Patērētāju tiesību aizsardzības centru apsekojam kādu rotaļu laukumu, kas izbūvēts vēl padomju laikos. Šeit zem šūpoliem salikti ķieģeļi, kā rezultātā bērnam izkrītot no šūpoliem iespējams smagi savainoties. No trauma riskiem viens no lielākajiem, cik man zināms, ir tieši šūpoles, un šobrīd tās šūpoles ar cietām piekarēm, tādas kā mēs padomju laikos spēlējāmies, tādas ir aizliegts, jo tām šūpolēm ļoti viegli bērniem faktiski var arī laust galvas kaulus. Bieži vien atrakcijās tiek izbūvētas pārāk lielas spraugas, kurās bērni var iesprūst vai izkrist cauri, vai arī tās atrodas pārāk tuvu vien otrai. Šīs problēmas tiekot konstatētas nevien vecajos laukumos, bet arī jaunas būvētajos. Šogad mēs esam veikuši 45 pārbaudes un 43 no tām mēs esam konstatējuši kaut kādas problēmas. Normatīvajos aktos ir noteiktas prasības, kas jāievēro būvējot rotaļu laukumus, taču Patērētāju tiesību aizsardzības centrā secina, ka nevienmēr šie noteikumi tiek ievēroti, tāpēc arī bērni gūst traumas. Tāpat rotaļu laukumā noteikti ir jābūt norādītam telefona numuram, pa kuru zvanīt, ja kāda no atrakcijām ir saplīsusi. Arī šie noteikumi reizēm tiekot ignorēti. Ulds Birziņš, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.